no spēlētājiem, kas mūs tur pārstāvēs, ir diezgan jautri ieraudzīt Oskara Bārtuļu vārdu. Kāpēc jautri? Nu, visas tās lietas, kas saistītas ar viņu izvēlēm attiecībā uz Krieviju un tam līdzīgi, nu, tās ir bijušas. Tā viņš nevar aizbēgt, nevar noliekt. Viņš kādreiz ir teicis, ka viņš atsakās no dalības Latvijas izlasē, jo grib spēlēt Krievijā, grib būt Krievijas pilsons. Un, ja mēs tagad paskatāmies aktuālo spēlētāju reģistru Latvijas Hokeja federācijas mājaslapā, tad licences numurs 1050 pieder Oskaram Bārtuļam un pilsonība Rus. Tātad Krievijas. Apsveicu Viestura Kozjolu, kurš ir atteicies no saviem vārdiem. Bārtuļs nekad izlasē nespēlēs, bet acīm redzot, ja viņš tagad spēlēs izlasē Vācijas kausā, tad veči mājaslapā ieviesiet skaidrību, kas viņš ir. Krievs, latviets, varbūt tā draugs no Vācijas un jau teiks, es labprāt Vācijā uzspēlēt. Jo savulaik jau ar Krieviem viņš flirtēja tikai tāpēc, ka nauda bija svarīga. Nauda, ļoti pragmatiski. Ļoti pragmatiski izvēle. Ne tur stāsts par sirdi un tam līdzīgi un karogiem. Nē. Jā, tad pragmatiski nauda. Viņš neko nav nodevs tādā ziņā. Viņš ir izvēlējies to, teiksim tā, pragmatisko profesionālā hokejista ceļu. Armand, pasaklēj skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.